Re, viss ēters ir te! Bet sāksies septembra pēdējā nedēļa un atvasara, gribētos teikt, tā arī īsti neesam sagaidījuši. Jā, un brīvdienās daudz vietu atkal bijusi salna, koku lapas, krūmu lapas kļūst tādas mazliet sārtas, iedzeltanas, un krāsa mainās dabā, kāds laiks mūs sagaida šonedēļ, to mēs jau tūlītās jautāsim mūsu Tomam Bricim, kurš mums pievienojas arī šeit. Labrīt vēlreiz, jā. Nu, Ilze radījuma sākumā teica, ka varētu būt, ka Tomam Bricim tāda garlaicīga nedēļas nogala bijusi, jo īsti jau tajos laikapstākļos nekas nemainījās. Vismaz pēdējo nedēļu noteikti, vai būs līdzīgi arī šonedēļ? Vispār viss septembris diezgan garlaicīgs man ir. Arī šī nedēļa dramatiskas straujas izmaiņas laikapstākļos nenesīs. Nedēļas pirmajā pusē mazliet vēsākas naktis, kā tas ir, piemēram, šorīt, kad vietām vidzemē temperatūra pavisam tuvu nulē. Nedēļas otrajā pusē naktis kļūs siltākas, salnu vairs nebūs, bet pēcpusdienās temperatūra līdzīga kā gandrīz visu mēnesi 11-16 grādi ar dažiem izņēmumiem, kas būs rītdiena, kad vietām temperatūra sasniegs 17-18 grādus. Ja skatāmies uz atbilstību klimatiskajai normai, jo projām dzīvojam vēsākā septembrī, nekā tam vajadzētu būt šomēnes, divas dienas mēnešu vidū ir bijušas tādas, kas atbilst normai, ka mums būtu tādā siltumā jādzīvo. Visu laiku ir vēsāks nekā tam vajadzētu būt, un mēs turpinam pārliecinoši iet uz augstākā šī gadsimta septembra rekordu. Vēl augstāks bija tikai 93. Gadā, ļoti sen. Vēl pievienosim nokrišņus. Jā, bet nokrišņi par laimi nebūs pārāk daudz, līdzīgi arī, kā tas ir bijis pēdējās nedēļās, kad vietām uzlīst, bet pārsvarā laiks ir tomēr savs un izteiktāk nokrišņi parādīsies nedēļas otrajā pusē. Arī vējš mazliet stiprāks, ciklonu aktivitāte mūsu reģionā mazliet paaugstināsies, bet tiešām bez tādām lielām dramatiskām izmaiņām. Īpaši, ja salīdzina, kas notiek pāri Atlantijas okeānam, kur tropiskās vētras ir sākušas savu sezonu beidzot ar tādu kavēšanos, bet kas ir interesanti. Viena no tropiskajām vētrām Fiona, kas pagājušā nedēļā Karību jūras reģionā plosījās Puertoriko 100% atstājot bez elektrības, brīvdienās sasniedz Kanādu. Tas nav pārāk ierasti, ka tik tālu uz ziemeļiem tās aizvirzās, tā gan pārveidojās par tādu mūsu platumgrādiem ierastu vētru, netropisko, bet atnes ļoti daudz siltumu uz ziemeļiem, un mēs varam tikai apskaust Islandi, kurai netrāpīja vētra, bet siltums no šī ciklona. Un naktī no sestdienas uz svētdienu Islandes austrumos temperatūra sasniedz 24 grādus. Tagad septembrī. Pie mums Latvijā šajā septembrī nereiz nav bijuši pat 20 grādi. Mm-hmm. Un arī it kā no vienas puses interesanti, ka tas notika naktī, bet līdzīgi kā pie mums ziemā arī Islandē tagad saulīte īpaši vairs nesilda un temperatūra atkarīga no tā, kādas gaismas ieplūs saule, tur nekādu lielu lomu vairs nespēlē, bet Kanādas austrumi piedzīvoja tiešām vienu no spēcīgākajām vētrām pēdējās 10 gadēs. Simtiem tūkstošu mājsaimniecību bez elektrības, ūdens līmenis piekrastē par vairākiem metriem cēlās, apludinot piekrasti un vēja brāzmas virs 40 metriem sekundē. Atmosfēras spiediens zemākais, kāds Kanādā jebkad reģistrēts, vētra bija tiešām neparasta. Nu jau tā norimst, bet Eiropā gluži pretēji tiešām valda neierasts miers rudens. Tad jau labi, ka mums tāds mērens rudens, un mēs tiešām varam būt pateicīgi, ka mums tādas dabas katastrofas nav, un ja vēl pasilda saule pa dienu, tas nozīmē, ka mēs vēl kādu nedēļu varam iztikt bez apkurs ieslēgšanas, ja jau pa dienu istabas sasilst. Vienīgais par tām salnām. Tur, kur salnas, tur sēņu vairs nav. Manuprāt, salnas tā gluži nav, jo arī mežā salna tik ļoti neskar. Mežs mazlietiņ silda, vairāk pļavās, ātrāk temperatūra noslīdz zem nulles. Un sēnes pēc sociālo tīkla bildēm šķiet šobrīd. Tom tu jau nedēļu iezīmēji, bet es domāju, tagad ļoti lielā mērā tātad mēs arī prasīsim tādu līdzatbildību no tevis. Atkarībā, kāda būs vēl tā aktivitāte šajā saimnes vēlēšanas. Saka, bija pārāk saulains, devos uz laukiem darīt dārvas, bija pārāk lietains, sēdēja mājas. Es nesaprotu, kas ir vajadzīgs vēlētājiem. Tātad kāda būs vēlētāja aktivitāte, Tom? Es iepriekšējā saimnes vēlēšanās smalkāk papētīju vēsturiskos datus, gan laikapstākļus, gan vēlētāja aktivitāte, bet tā problēma Latvijā ir tā, ka vēlētāja aktivitāte sarūk tik strauji no vēlēšanām uz vēlēšanām, ka to laikapstākļu ietekmi nevar tik ļoti izvērtēt. Tā noteikti ir kāds procents, bet
bet tā kā tas sarukums, diemžēl, ir tik strauši. Atrunas, tad... tās ir atrunas. Tie, kur vienīgais... neiet, tās ir atrunas. Jā, bet jā. Vienīgais, ko datos ļoti labi varēja redzēt, tad tajās saimas vēlēšanās, kad laiks ir labs, tad vēlētāja aktivitāte tiešām ir krietni augstāka piekrastes apdzīvotajās vietās. Atceramies ārkārtas vēlēšanas, kas notika mazliet ātrāk, septembrī, kad bija ļoti silts laiks, toreiz arī Siguldā bija ļoti augsta vēlētāju aktivitāte, droši vien ne tāpēc, ka siguldieši gāja balsot, bet daudz bija aizbraukuši uz Siguldu atpūsties un pastaigāt dabā. Līdz ar to šajās vēlēšanās nedomāju, ka laikapstākļi spēlēs lielu lomu, bet runājot par sestdienu, vietām tomēr nedaudz līs, bet tā, ka būs tik lietains, ka cilvēki teiktu, ka neies uz vēlēšanām, jo ir pārāk lietains, vai laiks būs tik labs, ka jāveic vēl kādi dārza darbi vai jādodas dabā. Es domāju, laikapstākļi ļoti piemērot vēlēšanām un atceramies, ka nobalsot mēs varam jau šovakar. Jā, pirmā reize. Jā, to mēs arī jāpiemērā. Laikapstākļus noteikti vainot nevajag. Nu, ko ceram uz atbildīgiem mūsu balstiesīgiem un paldies Tomam par tādu plašāku nedēļas